Re, viss ēters ir te! Turpinās saļonas par nākamās koalīcijas veidošanu. Apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība, kā rīcības spējīgu valdības modeli, redz tikai trīs partiju koalīciju ar jauno vienotību bez progresīvajiem. Par šodien sarunās lemto turpina Madara Līcīte. Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta pārstāvji šodien tikās savstarpējās sarunās, lai pārunātu nākamās valdības koalīcijas veidošanu un prioritātes 14. Saeimā. Pēc abu partiju tikšanās to pārstāvju vēlreiz uzsvēra, ka rīcības spējīgu valdības modeli redz tikai trīs partiju sastāvā. Vienotība, apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība. Mēs konstatējam to, ka mēs neredzam citu šobrīd sadarbības modeli, kurš būtu rīcības spējīgs nākamās saimas laikā. Šobrīd mēs nedrīkstam zaudēt laiku. Sabiedrība gaida no mums aktīvu rīcību. Un man liekas, ka jāiet uz priekšu. Abu partiju ieskatā četru partiju koalīcija kopā ar progresīvajiem neesot nepieciešama. Ir ļoti stabils pamats nacionālām vērtībām, konservatīvām vērtībām un liberālām vērtībām. Mūsu izpratnē tas ir lielākā sabiedrības daļa ir orientēta uz šādām vērtībām. Un krīzē pēc būtības ir vajadzīgs ļoti rīcības spējīga valdība. Un būvēt valdību uz trīs politiskiem spēkiem, kuriem ir tūs valstī svarīgas pamatvērtības, ir tas labākais un vienkāršākais uzdevums. Politiķi uzsver, ka jāturpina savstarpējās sarunas, lai panāktu vienošanos un pārliecinātu arī jauno vienotību strādāt trīs spēku koalīcijā. Trīs partijas ir apliecinājuši, ka tās savā starpā ir gatavas sadarboties. Paplašinājums mēs redzam, ka nav iespējams šobrīd. Iemesli jau daudzkārt ir izskanējuši. Tātad jautājums, vai mēs stāvam uz vietas, vai mēs dodamies uz priekšu, un šīs trīs partijas jau plāno darāmos darbus. Nacionālās apvienības un apvienotās saraksta pārstāvi norāda, ka neveido kopīgu bloku, taču būtiskos jautājumos tam esot viedokļu sakritība. Partiju sarunas par jauno koalīciju tiks turpinātas nākamnedēļ. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.